Kopš Zaļo un Zemnieku savienībā ietilpstošās Latvijas Zemnieku savienības kongresu pirms gada mainījies daudz. Partija no opozīcijas iekļūs valdībā, tā ir 4 ministru krēsli un Saeimas priekšsēdētāja amats. Šodien kongresa viesu vidū nebija agrākā sabiedrotā Aivara Lembergu, bet apsveikums no viņa vadītās partijas pārstāvja tika uztverts bez emocijām. Jo īpaši sveicieni no mūsu partijas priekšsēdētāja Aivara Lembergu. Kopš pērnā gada septembra ZZS ir valdībā, un šis solis bijis pareizs, tā vairāk kārt izskanēja no kongresa tribīnes. Mūsu galvenais izaicinājums bija būt valdībā, un šodien mēs šo galveno uzdevumu esam izpildījuši. Mēs spējam nolīdzsvarot tās idejas, kas mums ir varbūt konservatīvākas, bet tāpat laikā dzīve un apstākļi spiež skatīties savādāk uz lietām. Noteikumi bija nepatīkami ZZS, bet arī jaunai vienotībai nācās būtiski mainīt savu retoriku. Iespējas tikai divas. Pirmā iespēja varēja palikt opozīcijā, un otra iespēja iet valdībā, piekrītot nevienādām iespējām pretendēt uz ministriju sadalījumu, bet saglabāt iespēju vadīt ZZS nozīmīgo zemkopības ministriju un risināt plašam vēlētāju lokam aktuālos labklājības jautājumus. Atzinī kongresā tika vērtēts valsts prezidenta Edgara Rinkēviča darbs, jo viņš saprotot mūsu drošības izaicinājumus un cilvēkus reģionos. Un tieši viņa ievēlēšanā ZZS bija izšķiroša loma. Mēs izdarījām valstisku izvēli, kas sākotnē tika ļoti kritizēta, bet šodien arvien vairāk cilvēku saprot, kādēļ tā bija pareiza izvēle. Viens no tuvākajiem ZZS smērķiem ir sevi pierādīt šovasar gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās. Partija šodien nosauca savu eirokomisāra amata kandidātu. Novērtējot izcils darba spējas un redzējumu, Eiropas komisijas komisāra kandidatūrai ir izvirzījusi līdzinējo Latvijas Zemnieku Savienības priekšsēdētāju ekonomikas ministru Viktoru Valaini. Viktors! Kongresā tika pieņemta un apstiprināta zemsaviešu jaunā programma, kā arī tika pieņemtas vairākas rezolūcijas, piemēram par civilās aizsardzības sistēmas attīstību, demogrāfiju un enerģetisko neatkarību. Madara Līdzīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.